Sveicināti! Sveicināti! Tikai papūšam lūdzu alkoholu pārlēt. Alkohols vakar, lielas kvantumas. Protams. Skaidrs, varat ņemt vairāk. Man tāds jautājums, jums ir... Jums tagad ir reids kaut kāds? Dežurdāri varat pazvanīt, jums paskaidros. Ir reids, jā. Aizvinat, kur jūs stāvat? Slinu. Kur? Uz tiltiem estikādiem drīkst stāvēt? Tas ir tils. Tā ir estikāde. Kungs. Nobraukšana. Nerunē stulbums. Stulbums? Jā. Tāpēc, ka tas ir nobirums, viņš neatās pie tilta, jāizlas, atsūtiet pasūt, nu, atsūtiet to informāciju uz Rīgas tiltu, un jūs būs atbildi. Nu, 300 eiro. Nu, ko, Nodara. Kur jūs atradīju? Es atstāšu telefonu. 100 eiro, nodaram, nu. Kad rīkstat, jā? Ja? Jā, davai. Uz tiltu? Uzreiz. Es zinu, ka jūs rīkstat. Kur šeit tilts? A, tur uzbraukt uz tiltiem un estikādiem. Tur ir arī. Davai. Nu, davai. Nākošais, ne pirmo, ne pēdējo reizi. Mēs taču zinām, kur mums jāstāv, kur mēs strādājam. Nu labi, veiksmīgi. Ir labi.